Jēkabpils pilsētas doma jau novembrī nolēma, ka turpmāk attālināto mācību periodā skolēnu un bērnu dārza audzēkņu ēdināšanai tiks piešķirtas dāvanu kartes pārtikas preču iegādei. Līdzīga sistēma Jēkabpilī bija spēkā šī gada pavasarī, kad attālināti mācījās visi skolēni. Iepirkumā par dāvanu karšu piegādi šim gadam pieteikušies divi pretendenti, bet viens no tiem tirgo tikai gaļas izstrādājumus, tādēļ par uzvarētāju atzīts SIA IG centrs, kas darbojas Latvijas tirgotāju savienībā jeb Lats tīklā. Tas nozīmē, ka dāvanu kartes būs derīgas veikalos Lats. Ir nepieciešams laiks, kamēr uzņēmējs nodrošinās dāvanu karšu izgatavošanu, tādēļ paredzams, ka atbalstu izglītojumie varēs saņemt nākamajā nedēļā. Noteikts, ka dāvanu kartes pārtikas preču iegādēji varēs saņemt reizi mēnesī, kamēr vien izglītojumajam būs spēkā attālinātās mācības, pašizolācija vai mājas karantīna. Vienas dāvanu kartes apmērs skolu audzēkņiem būs 30 eiro mēnesī, bet bērnu dārza audzēkņiem 15 eiro mēnesī. Dāvanu kartes pārtikas preču iegādēji pienāksies visiem pilsētas bērnu dārza audzēkņiem un pilsētas skolu 1. Līdz 9. Klašu skolēniem, kā arī visiem Jēkabpilī deklarētajiem bērniem un 1. Līdz 9. Klašu skolēniem, kuri apmeklē citu pašvaldību izglītības iestādes. Tāpat pabalsts pienāksies tiem Jēkabpilī deklarētajiem vidusskolēniem un Jēkabpils skolu 10. Līdz 12. Klašu audzēkņiem, kuru ģimenes atbilst trūcīgas, maznodrošinātas vai daudz bērnu ģimenes statusam. Plānots, ka dāvanu kartes tiem bērniem, kuri apmeklē Jēkabpils pilsētas izglītības iestādes, tiks izsniegtas skolās un bērnu dārzos uz vietas, bet tie, kuri deklarēti Jēkabpilī, bet apmeklē citu pašvaldību izglītības iestādes, dāvanu kartes varēs saņemt Jēkabpils sociālajā dienestā. Iespējams, ka dāvanu karšu izsniegšana skolās tiks apvienota ar liecību izsniegšanu, lai mazinātu cilvēku plūsmu izglītības iestādēs. Par konkrētu laiku, kad varēs doties saņemt atbalstu, informācija tiks sniegta tuvākajā laikā, bet vecākiem jāņem vērā, ka ir mērķa grupas, kam jāuzraksta iesniegums, lai varētu saņemt dāvanu kartes. Uzzināt, kuriem ir jāraksta iesniegums un kuriem nē, var portālā jakabpilslaiks.lv publicētajā tabulā. Vienlaikus vietvarā informē, ka šonadēļ tiks izsludināts lielāks iepirkums par dāvanu karšu piegādi pārtikas preču iegādei nākamajam gadam. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.